Līdz labdarības maratonam dos 5, atlikušas 73 dienas. Jā, mēs sapratām, ka mēs šogad pievērsīsimies veselības aprūpes trūkumiem Latvijā, izgaismojot finansiālo bezizēju, ar ko saskars cilvēki ar kritiskām un akūtām veselības problēmām. Šī gada labdarības maratona vēstnese, mūsu kolēģe Latvijas radio Evija Unāma, arī attapās tieši šādā bezizejā. Pēc operācijas un ķīmijterapijas konsīlijas nozīmēja ārstēšana ar medikamentu, ko valsts viņas vēža gadījumā neapmaksā. 56 tūkstoši eiro bija jāatrod Evijai pašai. Valsts var pateikt, vai tu dzīvos vai nē? Nu, tā sanāk. Jo nu, ārsta kabinetā, ka man ārsts pateica, ka man, lai turpinātu būt, ir nepieciešams konkrētas zāles. Nu, tu saproti, ka tev tādas naudas nav. Bērsies pie valsts pēc palīdzības, tev pasaka nē un ko tālāk. Kad es izteicu pateicību arī Twitterī, jo arī ļoti daudz Twitter ļaudis ziedoja un palīdzēja man, tad bija viens ieraksts, kas man trāpīja, teiksim, precīzi arī tajās manās sajūtās. Kā, nu redz, lai jums vada laba veselība uz citu rēķina. Nu, varbūt tur drusku indeklāti, bet arī pašā laikā doma jau ir tāda, ka jā, man ir cilvēki, kas man palīdz, bet ir cilvēkiem, kuriem nav. Tik īsā laikā viņi nevar šādus līdzekļus savākt. Ik gadu vairāk nekā 300 cilvēku vēršas ziedot LV un lūdz tūlītēju palīdzību zālēm, izmeklējumiem, operācijām un procedūrām. Un tieši viņiem arī veltīts šī gada labdarības maratons. Kas tas ir? Kāpēc tas ir? Kāpēc cilvēki, kuriem vajag šos lielos līdzekļus, kāpēc viņi tos nevar saņemt? Kāpēc arī pat iedarbinot kaut kādas pat ziedošanas aktivitātes, tas īsti nedarbojas, ja vien tu neesi slavens, ja tu neesi visus skatos, ja tev nerāda televizorā. Nu, tad tā arī apmēram mēs līdz šim nonācām. Tiks veidot tā ātrā palīdzības nauda, kur gadījumos, ja ir smaga saslimšana, dārga ārstēšana un nav piešķirts pietiekams valsts finansējums vai vispār valsts ir atteikusi finansēt, sāk tādu pirmo ārstēšanu, kas vai iegādāties zāles vai veikt kādas manipulācijas, kamēr mēs varētu risināt šo situāciju vācot ziedojumus. Šogad maratons ilgs no 13. Līdz 19. Decembrim. Evija pati atzīst, ka maratona nedēļā miegs ir trausls un emocijas brīvgaitā. Vissvarīgākie laiki ir pulksteni 6. Dienas ziņas, kurās tiek izziņota saziedotā summa, un tad tu saproti, cik apmēram cilvēkiem tur palīdzēt. Un tas ir ļoti svarīgi. Ziedot jau no šodienas var ziedot LV mājaslapā. Aikins Ivans Milovs, Latvijas televīzija.